Mans ceļojums pa skaisto Dienvidkurzemes novadu, diemžēl, jau iet uz beigām. Taču šajā ceļojuma laikā es esmu satikusi visdažādākos un visinteresantākos jauniešus, kas katrs iet pa savu ceļu. Kāds dzied, kāds dejo, kāds muzicē, kāds raksta projektus, kāds varbūt sporto vai dara kaut ko citu. Bet viņus visus vieno tā viena fantastiskā sajūta, ka novads tiešām atbalsta un interesējas par viņu izaugsmi, par viņu nākotni, izglītību un, protams, par viņiem pašiem. Tāpēc šodien esmu atbrauks uz fantastisko Rucavu, uz Alejas mājas saptuvi, kurā es satikšos ar Dienvidkurzemes novada pašvaldības domes priekšsēdētāju Aivaru Priedolu un noskaidrošu tieši, kāpēc novadam tik ļoti interesē jauniešu nākotnes. Tīrīsim krāsni. Izgrābsim oglītes, kas ir sadedzināta malka. Nākošais process ir citi iet pirtīs ar slokā, mēs pa krāsni šeptējam. Tas krāsni tīra. Vecos laikos krāsnīti pārbaudīja, kad iemeta iekšā miltiņus. Viņi ļoti ātri sadeg. Tad ir ļoti karsta krāsniņa, kas sāk palikt melni. Kas šī vispār būs pa maizi? Šodien mums būs jaunums maizītei. Izdomājam jaunumu starp rudzu un salckābo. Pārsvarā garšo visiem salckābās, bet zinot to, ka rudzu ir spēku maizi, ka jācep tā kā rudzu. Bet zinām, ka iedalīsies bērni, tā kā domājām par salckābo. Rudzu ieplaucējums un salckābās gaišās kviešu miltu atmīcības būs. Tā kā būs jaunums. Kā jūs esat jauni, tā arī mums maizīt taps šodien jauni. Tā kā redzēs, kas tur sanāks. Nevarēs noteikti tik iespiest punktiņus, bet uzliksim virsū katru savu zīmīti ar sēkliņām vai ar vārpiņām. Un būs iezīmēsim vienalga katrs to savu klaipiņu. Kādas jums novadā vispār ir tās vērtības? Maize un ģimene. Visi kopā būšana. Pavadīt laiku kopā. Tad mājas sajūts arī ir mājās, ka pārnākot. Ģimenes kopā būšana. Jā, droši vien, un es varētu to teikt, ka skola un arī visa Dienvidkurzemes pašvaldība ir viena liela ģimene. Un šobrīd mēs arī esam tik dažādi rucaunieki, domes priekšsēdētājs, kas pārstāv visu Dienvidkurzemi. Es vairāk strādāju ikdienā ar grobiņas skolēniem, tā kā viena liela ģimene. Jums šeit ir baigi interesantais sviests, vai tu vari vairāk par šo pastāstīt? Šis ir Rucavas baltais sviests, un man to mājās gatavo mamma. Lai to pagatavot, ir vajadzīgs kārtīgs lauku krējums vai arī rubušpiens. Un to gatavojot, paniņas vajag tā kā iemaisīt iekšā pakaļ. Tāpēc tas arī ir īpašs tādā veidā, un tas ir iekļauts arī UNESCO aizsargājums. Labdien, Priedolkungs! Paldies par šo skaisto un foršo silto uzņemšanu Dienvidkurzemes novadā. Kā jums tā sanāk, ka jums šeit ir tik aktīvi jaunieši? Paldies, esiet visi mīļi sveicināti. Tam smaidīgām sejām jau redz, ka cilvēki darbojās, un ja jau skolas direktori ir līdzās, kas rāda piemēru, tāpēc arī bērni ir tik labi. Kā jums tā sanāk, ka katrs jaunietis šeit ir atradis savu vietu vai ir atradis savu nākotni vai ko darīt? Jā, protams, ka nākotni. Jā, mēs jau visu darām kopīgi, lai būtu tā nākotne gaišāka. Es esmu pamanījusi, ka gan skolotāji, gan visi pieaugušie ļoti atbalsta jauniešu šajā novadā. Vai jūsuprāt, šis svarīgi, ka pieaugušie atbalsta jauniešu?
Protams, ka svarīgi. Un, ja jau par to kopā sanākšanu mēs runājam, es domāju, ka tā taču ir liela laime iet skolā, kur mēs katru dienu pie pusdienām tiekamies. Atceroties jūsu bērnību, vai jums bija tā, ka jums pieaugušie ļoti daudz atbalstīja? Nu, protams, jā, kā tad cilvēks, jā, bez tā, ja ir ģimene, ja ir pilna ģimene, tad pavisam jauki ir. Un mēs jau arī tagad dzimtes svētkos sanākam kopā, Ziemassvētku, līgošana. Ir gatava. Droši ņemam ārā. Pareizi jau esot tā. Ja maizīte ir izcepusies, tad vajag dupsi maizītes pielikt pie deguna. Un ja deguns nedeg un nedeg nemaz, tad maizīte ir gatava. Droši nākamo. Uz 2 gaņģi gandrīz. Direktor, es šīs sezonas, šī piedzīvojuma laikā pa Dienvidkurzem, es ļoti daudz sastapos ar tieši jauniešiem, konkrēti no Zenes Paunijas Grobiņas vidusskolas. Un tiešām ne tikai skola ir forša, bet arī jaunieši ir forši. Jūs direktori esat vienkārši fantastiski. Un es jums varu tā pateikt, ka arī bez kameras un bez mikrofona es noteikti viesošos Dienvidkurzemē vēl daudz un dikti. Ieviņ, tas man ir kā medus maize dzirdēt tik atzinīgus vārdus. Un jā, mēs ļoti, ļoti cenšamies darboties, jo jaunieši ir mūsu Latvijas nākotne. Priedokungs, liels jums paldies par šo fantastisko iespēju tiešām redzēt Dienvidkurzemes novadu no fantastiska aspekta. Bet man jums ir vēl viens jautājums. Ko jūs novēlētu visiem Latvijas jauniešiem? Tikai mērķtiecību un lai mēs no dzīves ņemam to visu, ko var paņemt. Super, viņš jums paldies!